Sveiki, skatītāji! Mani sauc Raivis Bernāns, un es savā dzīvē daudz ko mēģinu, pārbaudu, testēju, analizēju, skatos, kā uzlabot savu darba ritmu un kā vienkāršot to darba ritmu. Tāpēc šajā video es jums stāstīšu par biznesa procesu optimizāciju. Tad, ko tas nozīmē? Es ņemšu ar saviem piemēriem praktiski, lai saprastu, kā tas darbojās. Bieži vien uzņēmumā darbībā ir dažādas problēmas ikdienišķas. Cilvēks kaut ko aizmirst tur izpildīt, viņš neatsūta šo informāciju. Informācijas vai, teiksim, cenu piedāvājumu sagatavošana aizņem ļoti ilgu laiku. Tad tev galvā jāpatur visa tā dokumentācija, ko tu tur prasīt, kā taisi. Ja? Tāpat tās arī tās cilvēciskās kļūdas ir, kuras mēs aizmirstam un kādā veidā aizmirstam. Tādēļ es saviem klientiem un arī pats savās uzņēmumos, ko es daru, tad es optimizēju visus procesus. Ko tas nozīmē? Sāksim ar vienkāršāko. Jā. Tad, kad ir jauns klients, viņam ir nepieciešama rekvizīta. Man rekvizīta forma vienreiz ir izstrādāta un ielikta manā mājaslapā. Un tad, kad cilvēks, pieņemsim, uzrodās, jā, vai klients uzrodās, es viņam aizsūtu šo te linku, lai viņš aizpilda šo te mājas lapā to izveidoto vienu reizi, izveidoto formu. Līdz ar to tev nav jāprasa cilvēkam, tās lietas jāatkārt. Tu vienkārši nosūti linku un viņš ieiet un viņš to aizpildi. Ja. Tā optimizācija ir tāda, ka pirmām kārtām tev vairs nav jāvada iekšā šī informācija, bet cilvēks jau pats uz savu atbildību ievada to vienu reizi ievada un pēc tam jau visu laiku tajā CRM sistēmā viņa šī te dati arī paliek. Ja. Tas ir viena, pieņemsim. Otrs arī ir kaut kādas saucamās aptaujas anketas, kuras tiešām ir jāliek, jājautāt cilvēkiem, jo savādāk tu nevar sagatavot piedāvu. Tāpatās, kā man pieņemsim par iepakojumu dizaina izstrādi. Ja? Man ir sagatavot jautājumu, vienreiz es izdomājis, kā tas ir labāk. Es šo te formu aizsūtu, lai cilvēks vienkārši padomā par to aizpildu, cik viņš spēja aizpildīt, ja? Cik viņš zina. Tādā veidā viņš atvieglos darbu manam kolēģim, kurš to dizainu arī taisīs. Un man būs vieglāk. Man nevajadzēs uz laidu rakstīt, jautāt tās lietas, bet es jau konkrēti aizsūtu šo te linku un tur tālāk jau attiecīgi cilvēks to visu sagatavo. Ja? Cik viņš, protams, zina ar manu teiksim, palīdzību. Lūk, tāpatās, kas ir svarīgi te optimizācijā, tev ir jāstāsts, kur tev ir ļoti daudz dažādu rīvēšanos savā starpā tur ar cilvēkiem vai ar kolēģiem, ar visām tām lietām, un tev vienkārši vienu reizi ir jāizdomā šis process, lai viņu optimizētu. Vienreiz izdomā, vai tur formas, vai jautājums, vai lietas, un attiecīgi tu viņas izmantoji. Un es iesaku to darīt caur mājaslapu tādēļ, ka tur attiecīgi veidojās arī reitingi un skatīšanās, cik ir bieži to visu izmantoja. Tur ir apakšā savu feature, lietiņi, kas tas ir jādara. Tagad es arī veidoju tādu jaudīgu kalkulatoru, kur arī veidosies pasūtību lapas, veidosies rēķini, veidosies līguma automātiski, tādu noteiktām formām. Un līdz ar to arī automātiskā e-marketinga sistēma. Tas nozīmē to, ka man atvieglosies visa tā uzskaita, sekošana, kontrolēšana. Es atkal vienu reizi kopā ar klientu aizpildu, izveidoju to kalkulatoru, viņam aiziet informācija automātiski, nekādas sūtīšanas, nekas nav vajadzīgs, viņš tas uzreiz čiks aiziet. Ja. Un tādā veidā cilvēks iegūst reāli savu laiku un arī kā darbiniekam var parādīt, klausies, visas tikai pasūtījums iet savu šo formu, visu, nekādus citus pasūtījumus neko nepieņem. Jo tādā veidā ieiet arī tāda e-marketinga sistēmā, CRM sistēmā, kas savienotas kopā, ja, ja vajadzīgs tur ir nolikt, to var savienot, visu var to izdarīt. Un tādā veidā cilvēks optimizē ļoti milzīgu laika periodu, kas tad īstenībā viņam aizņem to. Tas īstenībā noburdinošie, pieņemsim, tev ir jāstrīdās ar darbinieku, ja viņš kaut ko nav aizpildījis. Ja tur vienkārši automātiski viss tiek aizpildīts, un tu savādāk neko nevar izdarīt. Jā. Tāpēc ir tāda sistēma biznesa procesa optimizācijā, kad to visu dabūtu gatavu. Jā. Tāpatās es šobrīd arī strādāju pie projekta, kur cilvēks pats varēs iepirkties,
bet ar dažādām interesantām fīčām. Iepirkties tādēļ, kad lai viņš atrastu visu vienā vietā. Tad mans mērķis ir tā cilvēkam nodrošināt, lai viņam nav jāmeklē kaut kādas lietas, kaut kur, kaut kādā veidā. Nu, viņam viss būs pieejams uz vietas. Tādēļ arī tas process šobrīd notiek. Un tad, kad viņš būs gatavs, es jums izstāstīšu, kā jūs varat savā uzņēmumā arī šīs sistēmas ieviest, jo mana tā prognoze turpmākajām laikiem un tieksim, tā pārdošanām ir tāda, ka ņemot vērā mūsdienas situāciju nodokļos, emocionālā cilvēka stāvoklī paradumos visu, tad jābūt gatavam uz to, ka būs, nu jau tagad ir daudz jāstrādā, bet tā daudz strādāšana visu laiku ir tāda nogurtinoša. Tev ir jāskrien, lai tu dabūtos pasūtījums un izstāst lietas. Lai to novērst, lai to izmainītu, tad ir jāuztaisa tā, ka to dara visu automātiski programma. Jo vairāk darīs programma, jo vieglāk būs pārdot savus produktus un komunicēt vairāk. Ja arī visu pārdošanu, tā kā ja tas tev ir nepieciešams, mēs visu to varam uztaisīt gan mājaslapas, gan pārdošanas platformas, gan optimizēt esošās mājaslapas, ja, gan SEO pieliklāt tā, lai tas ilgtermiņā tev atnestu nu, ļoti labas rādītājas un atvieglot tavu ikdienu. Ja. Jo man ir tādas dotības, kad es varu koncentrēties, fokusēties noteiktām lietām, sarakstīt, dabūt ārā informāciju no tevis un tad attiecīgi sarakstīt, saveidot šo te formu, ielikt viņu iekšā un attiecīgi tālāk, ka jūs strādājat ar to visu. Ja. Jo man tiešām man tāds redzējums ir tā, ka lai uzņēmas pelnīt, lai nebūtu parādos iekšā, tad visām šīm te lietām būs jābūt automatizācijai visam. Tas vienkārši fiziski nebūs iespējams izskriet un nebūs tāds peļņas daļas, ja? Jo esmu pats arī pabijis mīnusos riktīgos, kad tu ņem tā kā cilvēkus klāt, un tad tu saproti, ka nu, viņi nedod, nav tās atdevis, tāpēc, ka nav sakārtot tie pamati uzņēmumā tā, lai tu no, piņemsim vienu darbinieku var nopelnīt tur vēl lielāku summu. Un tas ir tikai normāli, ka tā ir jārēķinē. Un visas šīs lietas vienkārši ir jāautomatizē, jāsistematizē. Ja? Un tā tas baigi viegli parādās. Ja? Tagā stāstīšu nākošajos video arī, kā to visu darīt, kā pēc savas pieredzes ar saviem piemēriem, jo tu vari apskatīties piemērus akcijas druk.lv, drukāšana.lv, mājaslapas izstrāde.lv. Tie ir daļa no maniem projektiem, ar internetu veikals, man ir horoman talisman.com. Ļoti vienkārši elementāras lietas, bet viņas strādā man par labu, kad es spēju būt dažādās vietās vienlaicīgi. Ja? Bet tas ir no sākuma jāuztaisa vienu reizi, un tad jau tālāk vēl raisīt tā, lai tu vari darīt savas lietas, un sistēma jau automātiski, ja, tie soļi sieviešās skaitrību prātā un tavā darbībā biznesa procesos. Ja. Tā kā forša skatīšanos, droši jautā komentē prasa, kas ir nepieciešams, ja vajag sūti, sazvanies, izrunāsim tās lietas, kā mēs varam tev palīdzēt, kā mēs tev varu ieviest kaut kādas sistēmas. Lietas un cik tas maksās, un tādā attiecīgi jau ķersimies klāt pie darba. Tā kā tiekamies nākošais video.